cienījamā štāba bataljona komandieri, virsnieki, karavīri, klātesošie. Šodien mūsu Latvijā ir svētki, Lāčplēša diena. Mēs pieminam mūsu brīvības cīņās kritušos. Mēs godinam Lāčplēša kara ordeņa kavalierus. Mēs šodien īpaši novērtējam savas tradīcijas. Un viena no tām ir godasardze pie brīvības pieminekļa. 1935. gada 18. novembrī godasardze pirmoreiz tika norīkota brīvības pieminekļa sardzē. Bet tieši šeit, šodien, Lāčplēša dienā, 11. novembrī, pirms 32 gadiem, godasardzes rotas karavīri stājās brīvības pieminekļa un arī Rīgas pils sardzē. Mēs jau esam aizmirsuši, kā tas ir, kā tas var būt, ka mūsu armijas godasardzes nav. Kā var būt tā, ka pie brīvības pieminekļa mēs nemaz nedrīkstam pulcēties un svinēt? Kā var būt tā, ka kāds cits nosaka, ko drīkst un ko nedrīkst? Lai šī sajūta neatgriezeniski paliek vēsturē, taču vienmēr atcerēsimies, ka neatkarība, brīvība, demokrātija un drošība ir sāpīgu upuru un grūta darba rezultāts. Gan brīvības cīņa laikā, gan arī šodien, sargājot mūsu neatkarību, pamatā tam visam ir drosme. Drosme aizstāvēt savu valsti, gan profesionālā, gan brīvprātīgā dienestā. Drosme atbalstīt un palīdzēt saviem līdzcilvēkiem. Drosme iet pareizo, nevis pierasto ceļu. Brīvība, tā ir katra mūsu drosme. Brīvība, tā ir katra mūsu atbildība. Paldies visiem, kas atbildīgi un lepni sargā mūsu Latviju. Bet tieši šodien īpaši paldies vēlos teikt godasardzes karavīriem. Jūs tik daudziem garām gājējiem liekat iztaisnot muguru, pacelt acis un tālāk iet lepniem par sevi, par savu tēvzemi un brīvību. Un būt lepniem par Latviju, par mūsu, par katram savu Latviju. Dievs svētī Latviju! Zemi saukt, līdz sarkan balti sarkanā nevienam nesajaukt. Jo mana zeme Latvija, mana sasīvis un gars, un kamēr kopā turamies, neviens to neaizskars. Ar Lielupi un Daugavu es vienā straumē būs.